Re! Viss ēters ir te! Dienas vidū pie iecirkņiem veidojās vislielākās rindas, jo daudzviet cilvēki balsot ieradās kopā ar ģimeni, ar bērniem vai saviem vecākiem. Turpinot, sakot līdzi vēlēšanu norisei visā Latvijā, dodamies uz Zemgali, kur šodien strādāja mana kolēģa Aija Kince un Aija par vēlēšanu norisi plašāk stāsta no Pilsrundāles un Iecavas. Skaista sestdiena šeit Zemgalē un vismaz Pilsrundālē ļoti daudz vēlēt dodas kopā ar visu ģimeni, bērnus ieskaitot. Kā var nenākt? Nevar nenākt. Nu, tas, man liekas, ir pienākums un, man liekas, variantu nav. Pēc tam sūkstēties, ka viss ir slikti, bet nenākt vēlēt, man liekas, ka tas nav pareizi. Tas visu laiku, es vienmēr esmu nākusi uz vēlēšanām, un es arī uzskatu, ka tas ir jādara savādāk. Mēs neko neizmainīsim pie tā, kas noteikās. Ko jūs gribētu izmainīt, un kas tā pirmā lieta, ko nāk? Lai domā par tautu, to paši nodokļi, tie paši ceļi, tie paši, nu, viss, kas principā notiek, lai arī medicīna sakārto, lai nav jāuztraucās, jāiet viss par to. Ka tas vispār nav apspriežams. Mēs skaidrojam reku bērnu, mēs lemjam savas Latvijas nākotni. Un šeit visiem cilvēkiem tas ir ļoti būtiski. Iecavas vienīgajā vēlēšana iecirknī aktivitāte šodien ir ļoti liela. Ik pa brīdim veidojas pat neliela rinda, un vēlēšana urna ir gandrīz pilna un drīz tiks ņemta jauna. Rindām cilvēki nāk, tas nepieredzēts iepriekš bija tāds rindas mazāks iepriekšās vēlēšanās, un šajās ir, nu, stāv ārā, pat lietas līst, un cilvēki joprojām stāv rindās ar visiem vecargiem un balso, tā kā viss notiek. Dabīgi, ka grūti bija izvēlēties. Nu, daudz labas partijas ir. Es zināju, es vienmēr par to partiju balsoju. Kādam būtu jābūt labam deputātam? Ko jūs sagaidat tagad tālāk? Vot tas ir gan iespaidīgs jautājums. Nē, nu sagaidam, kad turās pie dotā solījumiem un pie, nu, neatkāpjās no tā. Drošību, stabilitāti, izaugsmi. Nu jā, bet primāri noteikti drošība, jā. Jāiztais latviski Latvi. Tas ir pats galvenais, nevis tā kā tagad ir. Garastāvoklis cilvēkiem ir pacelāts un nesadusmo pat tas, ka nedaudz jāuzgaida. Aija Kince, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.